Tas ir streams. Jā, viņi izvēlēs zilēt, kad labam apritniekus. Oh shit, viņi jābano. Kas kautrs? Es domāju, tas ir likumsakarīgi, ka pirmajā vārda streamā, kas atskanēja, ir tas ir streams. No, ej, baļbaļa. Kut? Visi mums tikko streams palika 18.5. Viņš tā kā šo tā... Jēboj! Tipa mākslinieku peidžā rādās, tipa vecums 17 gadu, ja grib klausīties mūziku, tev jābūt 18 gadīgam. Jā. Yeah. I know what boys like, I know what guys like, I know what boys like, boys like, boys like me. Žēl, ka viņš tādu Piķera prasarā varētu pavūkt, lai viņš mums uztais himnu. Ko, ko? Sunday Gamers. Nē! Oh, he gonna pay. What do you mean, he's the supports? Es zinu, bet supports are about damage. Let's see what we have. What do we have here? I have these. I have these. Very support. Oh, wait, but this is jungle. Oops. Ah, okay. I have these. It's not bad. But this is more other chair. Kāds ADC to jungle? Ko? Es esmu ADC. Ok, tagad man top piku noņēm. es nobanoju jī. Nu, jā, sīks bija līdz botlēm, es nezinu, kāpēc tu domāju. Tu ir jungle vispār, what the fuck? Ar IV, saņemies. Šiem būs Ksaja un Rakans? Šis ir normal games, jā? Ja? Nē. Flex? Nē, Ranked. Nē, nopiet? Jep. Tad es nevaru spēlēt tīmā. Nē, varbūt svaru spēlēt tīmā. Šies ir normāls. Ko? Šies ir normāls, šies ir normāls. Vai man tiešām spēlēt tīmā? Jā, tak troši. Es vienkārši domāju, ka jūs man teiksiet kaut ko tādu, kas būtu noderīgs actual tīmam. Jā, jūs tādi nobi, nu, kāpēc tu reāli pateici, Mārts? Tāpēc, ka viņš būtu ņēmis ko drambu. Bet es rakstīju Mārcim jau, vai Mārtiem, ka nav. Bet tev vajadzēja. Ārprāts. Mēs redzēju izprinkot raivi. Kāpēc tev barjera, Mārci? Pagaidi, es nomainīšu, laik masterīs. Chill out. Let's do the thing. Better? Es esmu slīgs trešs, man nevajadzēja ņemt tik naitu. Oh my god, es esmu Zaira. Ā, tu esi Zaira mīt. Ah. Es tev nepatīk. Nu, tas ir čiči. Wait, what? Kāpēc viņam ir gan Relic Shield, gan Ancient Coins trešam? Sūt būšana gan tā kā mēs visi esam gēmā, rādēns neskrīsies stream. Fiks nospamojiet kaut kur. Vai Uva kaut vai paskatās, es nezinu. Man nav kur spamot. Uva nevarēsim darbā, ir. Nu kā, nu, izvads telefonam, fulls to skatīt. Man liekas, Uvas darbs ir busy. If I'm correct. Nu jā, ir piekdiena, tad varētu būt visādi iedzēruši ārzemnieki, kas nāk atpakaļ. Vai iet tik ārā. Party hard. Ko neviens jums uz muzejiem neiet? Jo es nezinu. Es tu kā neatradu neko interesantu. Es biju uz diviem. Uz kuriem tu biji? Nu, tad es reāli biju uz ugunsdzēsības muzeja, tāpēc, ka mēs vienkārši gājām garām un tur nebija rindas. So, mēs iegājām, tur pastāgājām 10 minūtes. Mm. Nu, kā jau gundies, vismuzējā kaut pumpi, kaut kādas vecas mašīnas, liels sarkans ar
ar šļūtenēm un kaut kādu mašīnu modulīšanu, kaut kādu aprakstu pa Maksims un vispārējot. Mm-hmm. Atceļos, ka tausos 90 gados nogāzās kaut kāds tur ugunsdzēšamā un pacēlājas ar cilvēki. Es jau biju aizmirst, ka tāda lieta notika. Jā, bija. Tā, tad bija Kriminālas ekscelences fondam, jau mini izstāde. Nostāvējām, cik tur 25 minūtes rindā, 5 minūtes bijām iekšā paskatījāmies, jā. Tur tas uzvalsts, viņš tas apakšbiks un viss pārējais. Jā, cool. Labi, tur bija motus, zinājums. Nu, tur aktieri ekšvoja pastaigājās. Nu, tie nav aktieri, bet jā. Nu, te filmā viņi ir aktieri. Yasuo Jungle, ok. Es jau brīdi sabijos. Tā kas pie Van Desire, tā labdien. Nu grūto un neizdarīt. Mātī, kas vēl Jāni lako pirmais? Tik tev izvēdēja. Supportā vienmēr Roots. Bet midā var arī Q. Ok, Q, let's go. Bet man liekas, ka es viņu spēlēju vidū tik un tā Root ņem, jo tas Rootam samazinās. Nu, ne pirmajā līmenī, bet vispār maksot pirmo. Tīdē tā, ka cooldowns mazāks. Jo Q jau tie... ir roots. Nu, ja, nē, Q nav roots, Q ir tas, ka tu spriekš tādā mazā līnijā uzkās to augus. Nu, ne augus, bet damage, un ja blakus ir augu, viņš aktivizējās kļūst par puķītnēm. Okay. Jā. Bet it kā laikam vidum Q vajag, jo tas ir tavs damage spēles ķip. Gan reālais damage ir augi. Strāpīšu savu Q? Gan jau. Jau ka nē. Nesmaitos, jā. Pie kaut kādas sešanas atkāpjos. Jā, es atkāpjos. Taimo skaties uzmanīgi. Man nav redba. Oh, shit! Nē, nu Ziggs ir pirdiens, nu. Viņš to varētu abjūzot, to, ka tu neesi pārāk mobils un tas super squishy. Vai man cēja iet cauri minionēm? Kas ar tiem baneriem? Nezinu, tas ir mans baneris, man tāds ir. Iet cauri minionēm, nav nekādi penalti. Nice. Bet viņiem tas rūts ir bišķi mazāks nekā Vuxē un gan tāpēc, ka viņš ir right tādiem. Man tieši parādījās otrais līmenis, kad jau viņi bija nohupojis. Prāmā, it's prāmā. No, thanks. Tāpēc. Reiš. Kas ir so blind? Jau, nē. Es jau domāju, fašot, nefašot, bet... Ok. Es esmu tīmās labi patru fašu. Kas ir labs, tikko tur, kas krais vai tev? Nav. Tas par minionu, kurš nozīk man minionu. Lots to do before I punch out. I know everything that happens here. Jūs savās botlēm. Kā savu bot džunglu gan jau. Tie maķi aizvēl labāk, mums tu smīgs. What's my ass? Ja savā ņem man zilo bet uz airējām pizīt. Trash arī nāca. Flašos. Nice. Zilais buff. Much good boys. Much good boys. Thank you. There's nothing left here.
Nāk uz botu, Sniki, Sniki. Nāks ar Q vai M ar? Beņi Q, labāk. Jā, šitā būtu tik slikti. Bet tu, tad to viņš jāmāca, jāmācās šitā rāpīt. Es botu. Dzīvē. Kāpēc tu flashoji? Man bija to vēl slikti. Hmm? Nē, es šeit. Es cerēju, ka es songu dabūšu ātrātāk. Nu, hidra tā bišķi, bet man nebija hidra. Es pieredzu, ka man es laiku hidra. Viņš ir labā, transfers. Es to labi bocēdā. Hello, I'm back. This is me. Your captain speaking. Meets me, so. No. Nē. Kas tas par bullshit? Can't tell, but I've grown quite the beard under here. Ziggs. Stop champion. Oh. Nā, bet jāsu. Tas gan ir downs. Wow. No, sorry, sēdējuši. Edwards man pat nešā. Man tas šāli turēt. Jep. Let's make it simple, Lauri. Abiem diviem sastais. Vai nesanāk. Viņam ir olmas. Oh dear. Jā, labi, ka rankēt nepaņēmām. Pagaidām, kas mums kērīja tīmā. Ļoti mūdēt. Viņiem zīgas un sāja. Es esmu aizaudējis un tornu vidū. Jā, šī vienveidā, what the fuck?
Vai Džeka palīgā? Viņi ir itīgi izmanto to, ka zāri ir vāji. Pareizi dar, nalaču. Nē, nu viss pēc kīlā būt nevajag. Kamija. Double kill. Nobody's innocent anymore. Oh, look, it's just gonna be a roll. Oh, yeah. Jebā. Pabaigi nāk, es nekšķi tās divas. Pat visas trīs. Viss jau kāpēc. Uz botsaidā. Botsa... Nē, mums apakšējā džunglī nav tāda kontrolētā kautā. Vidū ir Fjord. Vidū Fjord, Zaira, back. Jā, labrīt. Nav baigi strong, bet still. Ja tikpat vājkājas. 0-3. Holy fuck. Jā, yeah, farm ir vairāk. Yeah. Oh, come on. Oh, okay, so. Bija tik labs sākums, tik smoki gāja. Auč. Jo, tas pripuši tic. Pripuši tas ir ļoti slikti. Vidū, vidū aizra lūdzu. Jo, devītais līmenis. Baig daudz metā savu skill. Ļoti daudz. Jā, viņam buļbuffs, viņam pofi, ne? Nā, bez cīdā. Nu, puta! Au! Ziggy strong. Dead son. Punk, punk me. I'm a fire. Panāk tūmā kāds. O, puķīt. Oh my god. Seriously? Es netrāpīju. Jā, atbies. Jās! Viņš ir jūs šīl, bet smāk. Mēs šī nogalināsim Mārtiņu, ne? Lai to viņu neļaus mums paņemt. Jo, nē, jau to plāni. Nē, pila. Nē, es negribu to teikt. Ko? Sauta mās, kādēļ, jo man jau pila pie tavs sūts. Es nekad mūžā nesaku jomajo. Tu saki jomajo. Es nekad nesaku jomajo, es saku jomaso. Ā, tu saki jomaso? Okei, no kaut kā citas ir. Tēta varbūt? No, nezinu. Turns out, I got a proficiency in killing.
Dajiet iemies. Skatiet, skatiet, best Q ever, es tur neiešu. Putum. Ja su atkal un zivoņiem, ne? Jā, noskaidrot. Droši, pariet pirmais. Let's go. Jep. Ew, kill steal. Ew, mēs mirstiem visu. Jep. Ai, tur es ārni, ko neizdži. Tas klausums. Tur visi pieci, un tad puļi. Raivi, dari kaut ko. Zult putēja. Tavs safety bets. Skatēj, skatēj, slēš plašošu kill, skatēj plašošu. Wanna see? Look at this. Fuck. Jūtu izplašo, jā. Tad kad rāpīt vajadzēja. Fuck, kaut kād būs. Man cilvēk tev putīt. Vai tu baigi redzīgā. Oh, come on! Es domāju, ka tu nav neviena. Yeah, boy! Nav to dzīvību. Jo, mēs zaudējam. Aaaaaaah! Jau čau spēlē FTX. F***ing lols, ko es jūs spēlēju. Kādu rītu laiku soli? Nesi neviens. Kā? Kādu rītu laiku soli? 12.92. Rīt kādu laiku soli? Izāk, lai sarpēlēt vietām. Mēs šito varam vēl izvilkt? Protams. Es domāju, būs atbildi, ne, un es varēšu izvilkt. Gulēt, ne. Tas X man saka, ka vēl. Nu, what the fuck? Čuk, čet. Nāci, uz elpo. Jūt ar pienu. Paliks labā. Pats ar pienu. Ko? Pats ar pienu. A, man nevajag. Šiet, labēr. Oho, vai es vecs jūties? O, nu, come on! Mamā! Ir trīs, es nevienam netrāpu! Es nevaru neko izdarīt, es vēl, viņš ir dabūjis savu skritīkam. Sāna. Ok, es vēl farmos, es mirs. Ui. Ja viņi izdomā tiec šeit, tik ne. Double crown. No shit, Sherlock. What the? Get reik netrāpī. Okay, labi esmu. Tas ir neutralizāts. One down. First go. Yo. Mīnu? Mats, kā tu tagad tāpēc? Nē. Jo. Es negribu. Are you kidding me? Yes. I'm
Ah, you're kidding. Okay, good. Yes. Mēs atnācām visu šeit nomirt, es nāku. Greg, so 45 sekundes. Nu! Māci, nepaniku. I hate this champion, I really... Pior tuitās pušos vidu. They're gonna play it again. Jūs dzirdi, ka Pior tuitās pušos? Jā, Pior pušos, jā, mēs to sapratām pirmo reizi, vai viskārt. Get wrecked. Viņi āk... Hey, to know the best trash ever in UNA. Tā bija labs tonis, to tikko. Man liekas, ka mēs nomirām. Shit, man. Shit. Great minds think alike. Jā, mums arī tanku nav. Man ir damage, man tika atvīzēšu. Es to negribu ieķi, jo man nozīvījums hapa. Labs, neiešu, neiešu tur. Yeah! Marci! Reinforcements ain't coming. Revenge. Yeah, skukani spajor. Jep. Mums jau ogurīja solā un putins. I hate this champion. Same. I was so working for that. Jesus Mopa Jibba Ja, boom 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 boom. That's it, the six in the race with that was damage, no? Do I find the kill comments? Oh shit! Tad būs pretēji komandē. Jā, es to jau ir. Nē! Hei, tačiā. Paskat, mēs zaudējam man.
Nē, bet tas tā. Jā, nav tā. Galvenais. Jup. Man ļoti labs sākums bija. Tāpēc es sāku bildot damage. Man arī. Nāt. Padum. Nu, otrs puses viņiem arī tonām. Viņiem ir tonām damage. Nu, no tām. Jā, ja sot, līdzēs dabūs Infinity Edge. Nebija Infinity Edge. Jā, sot. Bez ārā džungla. Vai ne? Back in the game, kava. In this back, game, yeah. League of Legends, there's a guy who plays the jungle, no, Yasuo, he's built. Bet Ziga šeit lielākā problēma, viņam ir 12 kills. Z-Kerry, in this game of League of Legends, Summoner's Rift, there is guy called Z-Kerry, every single game. Es tikai tos pašādies, pakartams, kam būtu gada. Let's go, let's go, let's go, let's go. Ah, detected. It's Abby. I'm sorry. Yes, Suona. Yes, Suona. Bots, bots, bots. Woman, Mexican. Es jau fermu ar bot. O, jau vai jau. Vai šāra? Nē, sūpār. Thank you. Es jums paši nedavoju ārā. Nē, jūs mirstat. Shit, man, I'm sorry. Četrkai gandrīz. Jā, tagad dāj back, dāj disengage, mēs dabūjām? This moment, at this moment he knew, he fucked up. And at this moment, he knew he fucked up. Never Es bērnībā daudz vēl mēnesi, bet es šņau. Let's go! Nice person! Nice person! Please go away! Jūs pamanījāt to, kas dabīja Drake? Nē. Jā, malāk. Jā. I will stay for you! Nē! Labi, tāds... es plāšos, probably nofēlēš. Magic happens. Smokes escape. The fuck? Bija smokes escapes. Ar ko viņš man nogalnāja? Ar Hesel. Viņam bija tur bumbiņas, mīnas, mīnlauks. Oh,
Nē, es neesmu turpinu. Negar jau ūdīt būs. Nice. Sīkā, nu lai es tev to tur, to tur. Fistu. Nu to tur. Aizslēdz. Fū, gauntlet. Tev kill būtu baigi smūki. Sīkā, vai tu flashlight? Nē. Ā. Man nebija flash. Jū. Viņi izpišu ar botom. Pirmā torna vācija varētu. Yeah, boy! What the flat? Bišķi sāpēc krāp. Tas ir mans krāps, jo tikai to krāp. Oh shit. Skolē. Jā, man sāp. Ok, viss kādā jau. Puķi te. I got this. Oh shit. Nice, bro. Good night. Nē. God damn it, es tev varēju pat palīdzēt vairāk, nekā es palīdzēju. Iek tu, nē, kāpēc? Iešēn. Būdzi, iekšā tur gumā. Uz es ambušu. Kamanu, krūmā. Nē, so close. Davai ap divu krūmā varētu iet, bet vienkārši mua. Es viņu tajā krūmā ievalnošu. Nē, es tu nomiršu! Come on! Nu, davai, Raido! Kāpēc viņa nekāp sēnēs? Low zona iekāpa! Nice! Bet viņa nav dzīvē. Nu, viņa ir pildīga. Tas dodge driving bija nice. Es tā redzēju probably skript. Notīrīšu kāpēc viņa pabeigt spēles, nesaprotu. Nevajag pabeigt spēli mīkstie pusēs! Ierakst to viņu, ah! Viņš jau sāks darīt. Nevajag. Nē. Lauris, no visiem tu, tas bija jādara Laurim, vai? No visiem, come on, Jack. Ok, funny. Guys. Yes. Big fucking dragon. Zyra play incoming. Māc, tu vien nav. Jā, kāpās. Bēs, tu gribētu, lai viņi paņem to drēku puspraktās viss. Dabūs? Ezek, mavač. Jā. Easy peasy. Es paņemšu toplēju, nu paņemiet kādu zilo buff, atpušošu toplēju. Die back, trešmēs nevaru paukti. What are you talking about? This is not trash. I'm Kael. Yes. Kael Tev. My cousin, aaaah. Enemy detected. Tas bija mans! Get wrecked. Es tu ir tūl tūl. Tur ir strūmā. Es visu laiku ūtlo. Kokain! Oh, viņas, fuck boy. Labi, ka es tur jau kvārni. Tēdi jāsaukt. Reku ir jāsaukt. Funny. Visi dodās pie jumsiem. Es pušoju botlēnu. Visi dodās pie jumsiem.
Atkārtoju vēlreiz, viss dodas pie jums, jums pusē. Mēs jau vienu dabūsim. Jā, mēs tev laiku vienam. Next. Nē, mums piekoja Zegs. Zigmunds liepiņš. Gdieti? Oh shit, you dead boy. Mārtiņš fedāk dievs. Shit. Erk fajona. Skaisti, suborš pret Kerry. Tikai izdzīvo lūdzu. No. Next time. Uģītas. Tas sens jāliek, tagad, kad tu ievēroji, ka viņš iet tur, viņš tā darīs atkārtot. Tiksim ieliec vienu šeit, un nākamreiz viņš nomirs. Okay. Es jau mēģinu minēt, kur viņi es. 5 minūtes, tāds ir šitās pirmo reizi pīp uz jums. Yes, fish. Man kāda pēdējo atem. What's the fuck, ok? Very magic resist. Zonā ir. Tall folk don't last long round here. Spēlēm spēli, kuram vairāk navis. Ā, ne, man nav kā, get wrecked. I'm sorry. Es jau nāk, Raivi. Es jau nāk, arī jau. What up? What up, boys? Boys? Man vajag nobakot. Lūdzu, atdēlēt nobakot. Rakissimo. What up, boys? Main number jungler. Viņi trīs gaida jiem prom. Lauri. Nē, I can do it. Vairs nerasat tās. Man ļoti daudz damage, bet es nevaru tur izdzīvot. Oj, šaisi. Mēs vienējām fight, ne? Kā nu, tikai viņi dabūja puķi. Es. Varēja vedrīt uzjumpot. Ojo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 j
Question. The enemy is unstoppable. Literally has not been stopped yet. Does that sound bad? Ah, Fidori. Man nav sēns. Jau Ezra, tinies ārā no turienes uz turienes. Viņš nevar, jo... Viņš tad... Es jau skrienu! Oh my god. Nice escape. Very good. Nice escape. Thank you. Thank you. Nail me. Mārtiņ, ej prom! Nebūtīgais mēgls! Prom! Nav jauto tur. Jā, Lauri, ej tu nost. Man vajadzēja paņemt pāris minions, lai es varētu pabeigt savu build. Man vajadzēja iekasēt naudiņu pie ekspensiju. Kā tu ultoji? Šķībi. Raivis ultoja. Ko viņa Mārtiņš ultoja? Es visu laiku ultoju, jā. Bet ne šķībi. Par ko tu ultoji? Es Mārtiņ visu galībā, man lūdzu pēc 20. Kas ir baronīnā? Nē, I'm dead, leave me, guys. Nē, I run, get wrecked. Ko tu būtu? Bļēt, zai, pali savos džungļos nevar ieiet, tā besi ārā. Man zinu, ka tev viens jādās, kur es tu hupoju, Marts? Es būtu nomirš tik un tā. Nē, tu būtu cīzi. Tevi jau so. Zai man bija aizmugurē. Es esmu Zaira, ko? Fū, nē, Zaira nevis Zaira. Bļēt, Marts, kāpēc tev nepareizies supportītām? Kurš?
What up? I'm just standing here. What up, boys? Yeah, guys, that's the Lily. Fuck me. Oh, that porn! Es kaut kā nepamanīju. Man kāds, ka viņu aizgāja pa atpakaļ pa vidu. Nerespektē mūs, viņu paliek actually. Tas ir, ka tu jūpēc ziksam dabūt. Viņam tur būs olds, un tu nomirs. Nā, man ir zonā. Smietoši Lauri tagad strāpīt. Es tā smietos. O, tevi žoņi, jā. What the fuck? Es teicu! Es teicu! O, es tik nenovākšos acis no Mārčas, ka šis gadš numirs. Tas bija tik labs! What the fuck? Ko viņš dara? Tas damage. Viņš sicīja. Ne, viņš vienkārši šrinfilam izdarīja. Vairāk kā pusi damage. Nu jā. Oh, what the fuck was that? Kas tas bija? Nu ne, tas nebija Q, tas sako tik auto kāds. Tas bija līdzbēns. Zai ir pis. Tu arī raksta to! Tu arī! Es nezinu, es nemaz nenās nekad stāvēju, es atzīkšu tevi šaunu. Man tas vecos pat vienu resmu stāvēju. Nē! GG. Yes. Really? Na, man pietiek. Man nepatīk, ka zaudējam iet gulēt zirba galvēm. Ko tu jādami? Aram? Jā. Oh shit, šis ir tikai streamos! Davai, Arams. Jā, es piekrītu. Labi, labi, nekt visiem. Sīgi! Yes, I go. I have to sleep, or I die. Oi, a jā, tu tik vecs esi ļoti. Nu jā, nu. Labi, doj, Arams. Cilvēkiem vienāk mīgs. Ai, doj, vecums, Arams un vecums, lai esam mīgs. Arams, wooo! Sorry, es esmu lietojies. Ko? Nē. Dai taisa, Aram, Arču. Es jau taisa. Ka bančiks flaki. Pirš. Redzēt jauniem armam, kā tur būs čempionu pulsu un tā. Da, da, we see. Ko, kas, ko? Čo? Bet Varmoks vairs nebūs armā un tas lielais tāds... Ko, what the fuck, par ko es runāju? Mēs runājam par čībām. Jā, jā, smieklīgi. Par kādu pulsu es runāju? Tas nebija smieklīgi. Kāda, kas par armu? Es nezinu. Ej, es esmu zikslūri. Kāds ir bija banku? Jā, so. Māci, dodas uz mani ir so. Jā, so, mā. Ok, es kēnu īro lošu. Es pieņem, ka neviens negribu. Es labi blanku arī negribu. Man ir īro lotiņu? Yes. Māci. Ko? Tu jau samainīji, kur tu esi tagad jāsu. Okay, this is good. Wow. Kāpēc tu? To tev citam jāsu? Man arī gribas zigs. Thanks. Man arī skaidri rerolu. Bet es... Priekš kā tev tev zigs? Nē, nē, Mārķi. Mārķi nerolu, zigi. Bet es negribu labu blanku. Ok, fine. Ņem zigs, ņem zigs. Es negribu gang blanku. Es negribu gang blanku. Es būs uz zigs viss pakā. It's confirmed. Nu, nīgiem nav smukas skids. Let's do that thing. Ja mēs šito zaudējam, jātais double or nothing. Būs triple or nothing. Quadro or nothing. Tad būs es no rīta un tad būs existential crisis. Tad būs tāds shit, man, shit. Ā, ne, tak jā, jāskrien rītas, nevar.
Nē, šodien viņa astrunis nevar. Es tam paklupināšu pa ceļam. Tu nebūs nebūs tur. Nē, tur pakluso. Kā ninja. Būs tāds uz sekundi var ap, un tad es tev paden palikšu. Ej, kur tu stabu, kur stabu iela? Kā lai es zinu te? Mārtiņ. Viņš tur nav. Are you kidding me? Viņš aizgat uzsēt bulks. Kur bija stabu iela? Mārts, vai tu sē bulks? Kur bija stabu iela? Es gribu tusēt bulks stabu ielā. Es vienkārši Tums kaut ko teica, ka viņš gan jau tur var... Viņš, es tikai sapratu, varbūt Tums tur būs. Tums hako. Stabu ielā, kur ir viss stabu ielā? Aizmirs. Es zinu, kur tas ir, es dzirdēju. Nē, es paku, kur tas ir? Mārtiņ. Viņš tev ignorēja, lol. Stabu ielā, stabu ielā. Labi, paču košu. Bļēti, ko es uzspiedu? Oi, streams, lol. Ah! Stabu ielā. The fuck? Mēs tik tālu nemaz neskriesim, vai tu mēs skriesim? Are you kidding me? No, nevar būt. Nu, nevar būt. Stabu iela. Nu nevar būt. Vai Amazon spēlē sākās? Jo, Džeki, bija rei, bet man jāsana ugundzēsējiem. What?